Re, viss ēters ir te! Bet no 2018. līdz 2020. gadam Jelgavas pašvaldība tērēja prāvus līdzekļus, lai mazinātu plūdus ap Svētas upi. Situācija vienā upes pusē uzlabojās, taču pasliktinājās otrā pusē, un šajās dienās iedzīvotāji plūdos cīnās pašu spēkiem un glābi savas mājas, kā katrs var. Tas viss plūdo, un katru pavasari plūdo. Tāpēc viņi nabadziņi nevar iebraukt. Kad ir lielie plūdi, jūs vispār nestādaties priekšā, kas te darās. Vietējā iedzīvotāja Mārīte saka, tālāk dzīvojušie jau nedēļu liek mašīnas nostākt prom no mājām, uzvelk zābakus un dodas māju brienot. Arī viņas pašas meita spiesta auto atstāt pie kaimiņiem un mājās nokļūst brienot pa ūdeni. Viss palienas pļavas apkārt un arī tur zemākās mājas ir ūdeni iekšā. Pirms pāris gadiem pašvaldība par Eiropas līdzfinansēto naudu, vairāk nekā 2 miljonu eiro, veica grāvju padziļināšanu, izbūvēja caurtekas un slūžas, kas regulē ūdens līmeni, kā arī virkni citu darbu. Tas īstenots Svētas upes vienā pusē, tikmēr iedzīvotāji saka, situācija otra pus upē tagad kļūsi vēl sliktāka. Tā ir upes lejtece, tā ir augštece. Uz aci var redzēt, ka pusmetri starpība. Ūdens pret kalnu netek. Tur ir inženierei kļūda. Un ja šīs slūžas sataisītu, būtu ok. Pašvaldības viena no atbildīgajām personām par projektu ir hidroinženiere Žana Barkovska. Uz jautājumu, kāpēc veidojas šādi plūdi, lai gan ieguldīti 2 miljonu eiro, viņa atbild, projekta nauda paredzēta vien upes vienai pusē. Svētas upes līmeņi netiek regulēti, tā ir dabīga tecēšana. Un šī projekta realizācija vairāk tendēta bija uz Miezītes ceļu un Būriņu ceļa rajona to virsūdeņu uzlabošanu. Iedzīvotājiem gan ir pretenzijas pret teikto. Ūdeni noslēdz tur nost un slīcina mūs. Un hidroinženieri atbildēja tā, ka Miezītes ceļā ir daudz vairāk cilvēku, kas slīkst. Nu, ja jūs slīksiet, tad mēs jūs izglābsim. Un vispār, ko jūs šeit nopirkāt īpašumu? Būvēt mājas vai nu, izvēlēties, kur dzīvot, cilvēkam jārēkinās. Ja tu esi upju aizsargu joslā vai nu, tavas joslā, tad mēs būtu katru gadu aplūšanas riski, ar ko arī jārēkinās. Hidroinženieri apgalvo, ka problēmu risināšanai varētu līdzēt Svētas upes grunts tīrīšana, kas ir pašvaldības darbu plānā, taču vēl nav skaidrs, kad. Pat laban slēgts transporta kustībai arī kritiskā stāvoklī esošais Bāra ielas tilts, kas bīstams arī gājējiem. Pašlaik ir izstrādāta būvniecības iecere šī Bāra ceļa tilta atjaunošanai. Un tiek gatavot dokumentāciju iepirkuma procedūrai. Šogad pašvaldība arī sola Bāra ielas ceļa paaugstināšanu posmā, kuru Svētas upe to regulāri apludina. Tikmēr šobrīd iedzīvotāji turpina brist uz mājām. Tomēr situācija tik kritiska, ka būtu nepieciešama evakuācija, nav. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.